Māja, kur pastrādāts baismīgais noziegums, atrodas vienā no Rēzeknes privātmāju apkaimēm. Augsti žoģi, nikni suņi, kaimiņi, kas lielu uzmanību blakus mājā notiekošajiem nepievērš. No, nobody lives in an apartment anymore. No. Tajā mājā vairs neviens nedzīvo. Cilvēks, kas tur dzīvoja, ir miris, bet mēs viņus nepazīstam. Nerunājam ne ar vienu kaimiņu. Viņi tur gāja dzert. Visi iesaistītie bija jau iepriekš nonākuši kārtības sargu redzeslokā. Ar viena pusaužu ģimeni valsts policija vēl arī līdz noziegumam veica preventīvo darbu. Informācijas, kas liecinātu, ka būtu gatavots tik smags noziedzīgs nodarījums vai to, ka minēta jaunieša būtu vispār spējīgi pastrādāt tik smagu un nežēlīgu noziedzīgu nodarījumu, valsts policijas rīcībā nebija. Aizturētie un cietušie bija savstarpēji pazīstami. Cietušajiem konstatēti skautiņa pēdas, kā arī durtas brūces. Policija vēl gaida ekspertīžu rezultātus. Rēzeknes sociālajā dienestā apgalvo, ka viņiem nav zināms, par kādiem pusaudžiem ir runa. Tāpēc nevarēja apliecināt, vai ar aizturēto ģimenēm un trešo brīvībā aizsošo pusaudzi strādā speciālisti. Pilsētā ir apzinātas apmēram 200 riska ģimenes. Ar pozitīviem dzīves stāstiem viņus interesē darboties, un tad ar to darbošanos viņiem mācīt pozitīvo. Ja viņi nevēlas, nu, ir grūti. Nereti pusaudži, piemēram, uz pārunām ar psihologu, ierodas nemotivēti, līdz ar to tās aizrit formāli, atzīst sociālajā dienestā. Arī pusaudžu resursu centrā stāsta, ka pusaudži, kas vērsti uz vardarbību, reti, kad paši vēršas pēc palīdzības, tāpēc viņus jāpamudina. Kaut vai uz ielas. Mēs redzam, ka notiek kaut kāds kautiņš vai strīds vai nesaprašanās, joprojām cilvēki paiet garām, joprojām. Un tā izlikšanās, ka tā nav mana darīšana, tā, manuprāt, ir liela problēma. Pērnā gada pirmajos sešos mēnešos valsts policija reģistrējusi divus nepilngadīgu personu noziedzīgus gadījumus, gadu iepriekš šādā periodā vienu. Dīnie Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.